Mēs šobrīd atrodamies Daugavpils novada Līksnas pagastā un Tvītiņu mājās. Es esmu Audžu ģimene, un līdz tam es esmu nonākusi 10 gadus atpakaļ. Mans tas tāds pirmais aizsākums, jo man ģimenē ir 2 pieauguši dēli, kuriem jau ir savas ģimenes, un nu jau esmu vecmāmiņa, bet tāds mans dzīves sapnis, mērķis bija, man ļoti gribējās meitu. Un dzīve arī man piedāvāja šo iespēju, un mēs ļoti interesantā situācijā satikāmies un ar to mazo bērniņu. Tam bērniņam bija 3 gadi, kad es viņu paņēmu pie sevis. Es viņu paņēmu aizbildnībā ar domu, ka es viņu adoptēšu un audzināšu kā savu meitu. Un tā tas arī ir šobrīd, un viņa man aug kā savs bērns. Bet fakts ir tāds, kad pagasta bērniņtiesas priekšsēdētājs bija ievērojis manu vēlmi un deksmi strādāt un manu mīlestību pret bērniem un piedāvāja iespēju kļūt par Audžu ģimeni un palīdzēt arī citiem bērniem, kas ir nonākuši tādā grūtā situācijās. Nu, it kā es piekritu un 4 gadus atpakaļ, un es kļuvu par Audžu ģimeni un sāku strādāt. Un šobrīd man Audžu ģimenē ir 6 bērni. 2 no viņiem atrodas pavasarī viesģimenēs Amerikā. 4 ir mājās. Bet ļoti prieks liels ir par to, ka manā Audžu ģimenē tie nav pirmie bērni un ka pārējie bērniņi ir bijuši pie manis un ir atgriezušies bioloģiskajā ģimenē, jo ir ieguldīts ļoti liels un smags darbs, strādājot ar bioloģiskajām ģimenēm, ar vecākiem un liekot viņiem saprast to vērtību, to būtību, ko viņi var zaudēt. Un ļoti patīkami ir tad, kad vecāki tā kā uzticās tam visam, un viņi nāk pretī, un viņi ir gatavi strādāt ar psihologu un darīt visu, lai būtu iespējas tādas, kad varētu tos bērnus atgriezt. Un man tiešām ir prieks, kad 2 bioloģiskajās ģimenēs bērni no manis ir atgriezušies. Un mēs uzturam arī tādu kontaktu arī šobrīd ar viņiem, un viņi zvana, raksta, un pat mēs reizēm kopīgi risinām viņu problēmas, un tā patīkam, ka it kā bērni reizēm zvana vai raksta un saka, sveika, mam! Jā, un it kā viņi tā, varbūt jau tā nedroši saka to, bet it kā tas viņu dzīvē tāds posms palicis kā tāds pacēluma posms, un tas droši vien kaut kā neizkrīt no bērnu sirsniņām, un tas ir ļoti patīkami. Viens bērniņš man pareizi ir aizgājis adopcijā un uz Franciju, jo tas bija juridiski brīvs bērniņš. Es ceru, ka viņa ir priecīga, ka viņa veicās. Es gribu teikt tā, ka cilvēkiem, kad nevajag baidīties no tā, kad Audžu ģimenē būt un uzņemties par citiem bērniņiem atbildību, tas nav nemaz tik briesmīgi. Tas taisnīgi ir ļoti patīkami, un tas aizpilda cilvēka dzīvi. Tas neļauj novecot, neļauj ieksīkstēt, tas tāds kā dzinulis tev visu laiku, kad jāiet uz priekšu un jādara un jārīkojās, un tas neļauj stāvēt uz vietas. Es gribu, lai citas arī cilvēki arī uzņemtos, un kaut vai, ja viņi baidās kļūt Audžu ģimenes, lai viņi kļūst par viesģimenēm. Jo katra cilvēka sirdī tomēr ir tāda liesmiņa, kas spēj dot bērnam tādu, prieciņu tādu nelielu un ģimenes to izjūtu, un kas tas tomēr ir ģimene, jo šie sociālā riska bērni visi, viņi ir zaudējuši tādu mazliet to visu pārliecību par to, kādai tad jābūt tai ģimenei un kādam tad jābūt tām attiecībām tais ģimenēs, jo, tomēr kad bērni nonāk bērnamos un var droši teikt tā, ka tomēr tur izaug patērētāji, jo viņiem tiek viss pasniegts un pienests un iedots, un viņi var tikai, kad iznāk, līdz 18 gadiem izaug, viņi ir
patērētāji. Viņi prasa un dodiet mums to, viņi neprot dzīvot. Un tomēr bioauģu ģimenes ir ļoti svarīgi tas, kad bērns ir dzīvojis ģimenē. Viņš ir sapratis, kā dzīvot, kā rīkoties. Viņš ir mācījies darbu, viņš ir mācījies visu. Viņš ir gatavs dzīvē.